Rēzeknes sociālajiem dienestam uzdots taupīt ne tikai samazinot štata vietu skaitu, bet arī atsakoties no vairākiem pašvaldības maksātiem pabalstiem. Nobežījušies par to ir gan rēzeknieši, gan labklājības ministrija, kas pašvaldībai norādos jau pat laba nepietiekamu sociālā darba speciālistu skaitu. Un plašāk Dinija Jemeļjānova. Pašvaldība pati brīvprātīgi izmaksā kopumā 8 veidu pabalstus, bet saņēmēji pārsvarā ir ģimenes ar bērniem. Piemēram, pabalsts jaundzimušā aprūpē variē no 250 līdz 1000 eiro. Nodokļu maksātāju arī skaitu iespējams, ka arī varētu ietekmēt, jo tomēr tas bija stimuls dzīvot, deklarēties mūsu pašvaldībā. Un, protams, tas sloks atkal gulsies uz pašiem iedzīvotājiem. Sloks iedzīvotājiem ietaupījums pašvaldībai apmēram 62 tūkstošu eiro apmērā. Salīdzinājumam sociālais dienests nav saņēmis galamaksājumu 92 tūkstošu eiro vērtībā siltināšanas projektā. Par to, ka Rēzeknē iesaldēti Eiropas Savienības fondu maksājumi vairākos projektos, mēra interešu konflikta riska dēļ šonedēļ jau stāstījām. Sociālā dienesta vadītājs atzīst, ka brīvprātīgās iniciatīvas pabalstiem paredzētā summa nepieciešama obligāto pabalstu izmaksāšanai. Iniciatīva nāca no sociālā dienesta vai no vadības? Nu, runāsim godīgi, protams, ka no vadības, jo redzot to stāvokli un nevar savilkt tos galus, protams, arī tāpēc arī bija arī no mūsu puses tāds ieteikums, kur mēs vēl varam atrast līdzekļus. Vēl, kā jau izskanējis iepriekš, sociālajam dienestam, tāpat kā citām pašvaldības iestādēm un struktūrvienībām, uzdots mazināt štata vienības. Pret to iebilst labklājības ministrija. Jau šobrīd Rēzeknes sociālam dienestam ir nepietiekams sociālā darba speciālistu skaits. Līdz ar to samazināt esošos ir pilnīgi, tā sakot, mūsuprāt, neiespējami. Jo šis te nepietiekamais sociālā darba speciālistu skaits rada papildus slodzi esošiem darbiniekiem, profesionālo izbeigšanas riskus. Cilvēkiem, kam sociālais atbalsts netiek sniegts saulaicīgi, novēloti jau var nākties sniegt daudz finansiāli lielāku palīdzību. Bažas pauš arī Latvijas sociālo darbinieku arodbiedrība, kā arī sarosījušies iedzīvotāji, kuri līdzīgi kā arodbiedrība un labklājības ministrija vērsušies domē ar vēstuli, ar aicinājumu netaupīt uz pašvaldības pamatfunkcijām. Mēs esam neizpratnē par to, ka taupot pirmā lieta, pie kā ir ķerušies klāt, ir tieši šīs te mazāk apmaksātās darba vietas un cilvēki, kas sniedz pakalpojumu mazāk aizsargātajiem cilvēkiem. Vai mūsu prioritāte ir cilvēks, vai mūsu prioritāte ir celtniecība? Rēzeknes ielās sastaptie mudina vērtēt, kurus pabalstus atstāt, kurus nē. Jaundzimušiem atstāt viennozīmīgi, apbedīšanas atstāt, bet varbūt jubilēju tur kaut kādus, teiksim, pabalstus sakarā ar kaut kādām gada dienām, jo tur, es redzēju, tas saraksts arī ir, varbūt, ka tiešām izvērtēt. Tas nav pareizi, manuprāt. Tas nav pareizi un nebūtu pareizi, teiksim, pareizi un iederīgi atteikties no pabalstiem. Tas veicinās ko? Nabadzību. Vēl Rēzeknē tiesa tāpat kā citās pašvaldībās, lēš, ka izmaksas par sociālo atbalstu krasi pieaugs noslēdzoties deinstitucionalizācijai. Tas tāpēc, ka Eiropas Savienības atbalsts bija pieejams pakalpojumu izveidei, bet ne to turpināšanai. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.